Un kopumā tas, ko jūs patreiz redzēsiet, nu, tas ir radies piecu skaistu vīriešu kopdarbību. Nu, saprot, kā katrs grib pēc savas samaitātības pakāps, bet nu, beigu beigās mūs arī divas dāmas ir pievienojušās un mazliet iepazīstināsim, ko tad Kristaps tādu skaistu pateic par mums. Un jūs jau redzat, ka mēs esam no Jelgavas tehnoloģija vidusskolas, kur es uz priekšu tieku. Tā, es pārslēgšos mazliet uz priekšu. Varbūt, ka darām tā, es skatos, ka daži slaidi man ir ielikuši augstāk nekā es gribēju, bet nu, kopumā ir tā, ka mūsu skola ar inženieru zinātnēm un IKT, jeb IT, nu, ņemās jau gadus desmit. Un beigu beigās tas rezultējās ar to, ka pagājušā gada aprīlī bija zvans no pilsētas vadības un lūgums vai to, ko jūs darāt skolā, vai jūs nebūtu ar mieru, piedāvāt visai pilsētai, neatkarīgi no skolas, kurā bērni dodās un mācās. Nu, un tad nu bija šis piecu skaistu vīriešu kopdarbs, un mēs radījām programmu, ko mēs arī mazliet vēlāk iepazīstināsim. Bet mazliet vēl par skolu runājot, tad mazliet arī Ivars no savas puses. Jā, dažs. Sveiki, mēs piedāvājam ļoti daudz programmas jauniešiem, iemācam dažādas lietas, un galu galā jauniešiem bieži vien ir viņam talants, mēs redzam to un mēģinam kaut kur pielietot. Tāpēc radās iespēja un sapratām, ka varam bērniem dot iespēju gatavot SMU, skolai mācību uzņēmumus, un savu talantu pārdot jau no piektās klases, sākt darboties skolai mācību uzņēmēji, un mācīties uzņēmējdarbībai. Šajā gadā, parasti katru gadu, mēs esam komanda, apmēram 20 komandas līdz 10, esam divi skolotāji, kas ar šo darbojās. Un, te jūs redzat, ko mēs darām sākotnēji, tad bērni atnāk, bieži vien ar vēlmi darīt, varbūt nav zināšanas, ko darīt, tad mēs sākam ar viņiem dažādas komandas spēles, darbojamies, lai viņiem būtu interesanti, braucam uz lielo pasākumu, ko jūs redzat bildē, veicam dažādas personības testus, ģenerējam idejas, kādas produktus viņi varētu ražot, kuras no zināšanām viņi spēja ievietot šajos produktos. Komandas, taisam komandas, jo bieži vien ir daudz darītāju, bet nav piemēram bossa, un tad liekam viņus kopā, spēlējam spēles, lomas meklējam komandā, saprotam, ka visi nevar būt skaitļotāji, visi nevar būt programmētāji. Un nākošā lieta, ko mēs galvenais liekam, mēs produktos nevien uztaisam produktu, bet ar meklējam pievienoto vērtību. Tad vērtība, lai tas būtu ekoloģisks, lai tas būtu pārprogrammējums, lai tas būtu izglītojošs. Un kā jau beigās rakstīt, svarīgākā ir komanda. Šeit jūs redzat arī dažs no mūsu skolā mācību uzņēmumiem, kas jau prezentē sevi pilsētā un valstī. Šeit uzņēmumi arī saņem ļoti daudz dažādas balvas. Inovatīvākie produkti, labākās biznesa idejas, ienesīgākais produkts. Bet galvenā doma visiem skolu mācību uzņēmumiem nav pelnīt, bet ir pārdot, mēģināt pārdot savu galvenu to produktu. Šeit arī lielākais mūsu šī gada sasniegums ir jaunie zēni 6. Klasē tika Latvijas finālā skolā jaunais uzņēmējs 2019 Latvijas finālā ar saviem produktiem. Tā, ka tas tāds maziņš ievads ir vienkārši pielikums, ko mēs skolā darām, bet tā pamata ideja, kāpēc mēs par SMU vispār radījām, ka tas, ko mēs darām IT un inženieru zinātnēs, to mēs cenšamies pārnest tieši uz šī mācību uzņēmumu. Un veidojas tādi trīs lieli vaļi, pēc būtības, ka viens ir šie no tehniskās lietas, ir programmēšanas dažādas lietas, un tad ir vēl šīs uzņēmējdarbības prasmes ar visu, kas nu par iekšā ir. Kas tiek nests līdzi. Un šo te ideju esam cenšies pārlikt no šajā jaunajā lietā, ko es minēju, kad pilsētas zvans bija un lūgumus uztaisīt piedāvājumu visiem bērniem pilsētā. Un tā radās šī jaunredzes programma IT inženieru zinātnes. Un beigās būs vēlreiz, bet jau šobrīd jūs redzat, kad ir Facebook lapa, kurā ik viens var iet iekšā un skatīties, un visas nodarbības, kas nu ir,
tiek fotografēts ar aprakstiem, tik likts iekšā Facebookā, tā kad noslēpumu nav, sekojiet līdzi, skatieties, špikojiet, dariet labāk par mums. Dažas nodarbības šodien arī nodemonstrēsim. Un, jā, un vēl mazliet ievads, ko mēs darām. Piemēram, bērni strādā ar koku konstruktoriem dažādiem. Tur ir no 1. Līdz 8. Klasē patreiz. Reāls mājas ceļa, moka, lego vīdu, lielākās klasēs. Tas, ko mēs darām, nevis vienkārši būvējam augšā kaut kādas konstruktors, bet no mokam viņu. Šai gadījumā runa par, piemēram, saķeri, par smagumu, kurš tālāk aizbrauks, kāda ir optimālās pārnesumi, visādas lietas un tā tālāk. Programmējums, dažādas automašīnas, 3D skenēšana, tālāk šis modelis tiek pārnests virtuālajā vidē un bērni apstrādā paši sevi, tā teikt. Tad ir elektronikas konstruktors, nu, kā saka, latviski znatok, jā, ražos te patās aiz robežas. Un iepazīstās gan ar skēmām, gan arī aizstāv savus produktus, ko tas ikdienā pielietojums ir. Beidzot, tad, kad un daudz citas lietas, vienkārši tāds mazs ievadiņš, bet tā viena no lietām, kas arī zem mums šķiet svarīga, ir nu, tās ģimenes sadarbība savā starpā. Un kā mēs no tādiem veidiem foršiem, mēs to saucam par bērnu vecāku dienām, ka nevis vecāki sanāk, un mēs tagad mācām, kā viņiem dzīvot, Bet vecāki atnāk uz skolu un bērni māca savus vecākus visā tajā, ko viņi paši ir mācījušies. Un šeit jau tētis atsekšās. Un bērni ir tie, kas ir skolotāji, ir mainītas lomas. Es vienkārši kaifoju no šitā visa. Nu, ja jūs paskatieties, teiksim, dāmas ar pietiekam augstiem papēžiem pa grīdu, precīzi tajā līmenī, kurā bērns dzīvo un mācās. Un tas ir superīgi. Un te ir teica darba lapa un bērns komandē, kā viņam tur un tālāk to visu. Pasākums ļoti emocionāls, tāds interesants un aizraujošs. Un stunda paiet nepamanot. Un tur ir vairāk kā stunda. Un tagad ķeroties klāt pie tādām no tīri idejām, ko šeit varētu darīt, jo tās iepriekš minētās lietas, tās ir it kā no, maksā kaut ko, ja, pietiekami. Tad viena no lietām, ko mēs ir tāda. Nu, vienkārša ir Rūba Goldberga mašīna, ja kādreiz tautā sauc arī par tauriņa efektu, tas, ko mēs sākam parasti pašā sākumā septembrī, bet arī dzem visā skolā darām. Un te es mazlietiņu pārslēgšu vienu video, kad šai gadījumā bildēja pirmklasnieki, bet mēs redzēsim, ka tas nu patās pāris nedēļas atpakaļ bija visā skolā. Dāks. Lodīte lejā pa grīdas līsti, viņa ieripos iekšā tunelī un nogāzīs koku klučs, kas iekustinās nākamo bumiņu, kas ripos lejā pa posmu un ieripos iekšā glāzītē. Glāzīte pacels augšā nākamo posmu un bumiņa ieripos iekšā. Nu, lūk, kaut kā tā. Tad pamata ideja, tā es palaidīšu tagad to prezentāciju atpakaļ. Tā pamata ideja šīm tā lietām ir, kad mēs lietojam jebko. Un mūsu gadījumā bija tā, kad mēs jau kaut kādus 5-6 gadus skolā rīkojam 3 reizes gadā. Mēs to saucam līdz ausīm Jelgavā. Kad visa skola dodās ārpus telpā, pārkāda jebko. Un pēta vienkārši atbilstoši, kas tur tēmas ir sanākuši kopā ar darbu lapas, teiksim, rudenī vairāk tas ir dzejas dienām veltīts pasākums, vēlāk tur citas lietas. Un šogad, nu patās maijā bija tā, kad domāju, nu ko vēl katras kudri mūs Jelgavā pazīst, jau mēs esam izpētījuši. Un bērni sadalījušās komandās un bija uzdevums izveidot no apkārt sastopamām lietām vai līdz, ko tu var paņemt. Šādas te Goldberga mašīnas, tālāk uzņemt video, tur bija vēl citi uzdevumi, bet viņiem bija šie te no, pārējais punkti, dažādi spēki jāpielieto atbilstošu noteikumu, kā video taisīt, un katrā priekšmetā, tāpēc tam varēja pēc saviem kritērijiem vērtēt šīs lietas.
un no, komandas prasmes un daudz, daudz citu lietu, ko tu var samācīties. Tad, kad gāju pa skolu, riņķī bija dažas komandas, kas skolā būvēja citas sārā, būvēja. Tad iedomājoties situācija skolā ir ap 800 bērniem, nu mazliet zem, kad viss apkārt ņūdz un, un tā, tā dzīvība ir no, pat pēc stundu beigām, kad ir kā vajadzētu stundām jau būt beiguši mēs. Komanda strādā uz kāpnēm visur, visur un eksperimentē, kamēr sanāk un, un filmē un tā tālāk montē un, un viss šīs te lietības. Tas, ko jūs redzējāt patiesībā, tas bija fragments no filmas, jo es nerādīju, kas viņas būvēja šo te filmu. Tur bija ievadvārdu un tā tālāk, vienkārši lai sejas bērniem tur neiet tālāk. Jā, bērni ļoti priecājās un mēģināja noteikti desmitiem reižu, kamēr sanāk šis video. Jā. Tā neatlaidība augstā pakāpē. Nu, lūk, kaut kas tāds. Tad nākamā tāda lielā tēma, ko gribam vienkārši parādīt, ir papīra pielietojums. Un šai gadījumā jūs redzat pirmklasniekus. Pirmā, otrā klasīta grupa strādā ar tangramiem. Tas, kas viņiem ir lineāls, viņiem ir kartons, un viņi paši mēra, paši griež maliņas, vēl pēc tam uzlīmē virsu, tādas nu, pamatnīt uztais un tālāk no krāsēniem papīriešiem izgriež šīs te figūras, kam ir jābūt. Tālāk viņi saliek šo te pašu tangramu izdomā. Kā viņš salikt arī rāmīti iekšā, un tad, kad tas izdodās, pēc tam ir izdrukātas šādas te lapas, nu vairākas pat nekā tajā labajā pusē attēlā puisim priekšā, un tad viņi mēģina salikt, un beigu beigās šis te produkts viņi nes mājās, un tad to pašu uzdevumu uzdod vecākiem. Nu tā tā ideja ir, bet te ir ļoti daudz, kas apkārt, kad viņi paši to mēra centimetrus un visu, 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 jā, tāds ļoti radoši darbiņš. Tad nākamā lieta ir papīra tilti, un tā sākotnējā ideja bija... Tagad jau slēgšu. Es pārslēgšu tagad kameras, tik laikam jūs redzēsiet, ko mans kolēģis dara. Tā, tikai man ir jāapstādina, lai jūs redzētu pa lielo ekrānu. Tāks, apstādināsim. Nu, lūk. Tas, kas notiekās, mēs pirmajai klasītei iedevām 5 A4 papīra lapas, viņiem bija līme, un paši uztaisījām tādus klucīšus, kur var piekarināt apakšā zīmu. Jūs varat jā, redzēt tādu te, un apakšā tad mēs karināsim atsvariņus iekšā. Jā, un Viņiem bija 2x40 minūšu nodarbība, un jāizdomā, nu, strādāja pāri, lai šie te papīri noturētu pēc iespējas lielāku svaru. Priekšā uz ekrāna vispār nekas netika rādīts, kādas ir iespējas. Un viņi domāja, kamēr nonāca līdz kaut kādam secinājumam. Un tad, nu, kas tik netika likts kopā? Sākumā ļoti triviāli pie varianta, ka vienkārši papīra lapas saliek blakus, jā, un tā tālāk. Tad jau trūbiņas tiek būvētas, tad nāk loci un visi visādi. Un no fizikas skolotāja mēs aizņēmāmies atsvariņus. Bildēs jūs vēlāk redzēsiet. Un apakšā karinājām, bet beidzās ar to, ka mums nepietika vietas apakšā, lai tos atsvariņus sakarinātu. Un mēs jau sākām virspusē krāmēt visas sādas dzelžas un tā tālāk, kas nu ir atrodams darbmācības nu, kabinetos, ja mājturītas. Tas ir no labākiem. Jā, tu līd lūzīs. Katrā ziņā tāds ārkārtīgi aizraujošs pasākums. Bērniem vairāk piegājieni, kā viņi to visu eksperimentē. Un tas viss tiek priekšā nu, viņu komandās un teik atzīmēts citad, kurš ir sasniedzis to svaru. Un ja sākumā likās, ka tas papīrs ir nekā nespēs noturēt, es pārslēgšos atpakaļ tagad uz to video prezentāciju. Tad jūs varat redzēt, ka ja sākumā bija tā, ka mums pirmklasniekiem iedevām šo te uzdevumu, nebija plāna par citām vecuma grupām, tad uzzinājuši, piemēram, 3., 4. Un 5. 6. Klases grupas nolēma, ka vai tiešām mēs arī nevarētu uztaisīt un vēl labākus tos tilts.
pirmklasnieki, ja man atmiņa nebija, uztaisīja pirmklasnieki uztaisīja tiltu, kurš izturēja 2,1 kg. Tad savukārt trešā klase uztaisīja 2,4, manuprāt, vai 2,2, un savukārt tad nākamā atkal par kaut kādiem 100 gramiem pārspēja. Bet jūs jau varat redzēt, kā te viņi saķēruši, kā saka, galvu skatās, nu, cik tad es varu tur, nu, mans tilts izturēs. Ja? Re, kā jūs varat redzēt, kā viņš te sakarināts ir vēl virsū. Un tie ir 100 gramu atsveri katrs no viņiem. Ja? Nu tā. Un nu, te atkal vienas klases uzvarētāji, viņi spēja visu šo te kastē, kas ir, varēja viņu tilts izturēt. Nu, tas tāds rekordists. Nu, redzēt tos piegājumus skaidrs un mēģinājumus. Un tas ir patiesībā, gribot, negribot, nu, tā jaunā 20-30 ideja, ja, kad eksperimentējot, viņi nonāk pēc kaut kādiem secinājumiem. Kas tad ir tas stiprākais un kāpēc tas tā notiekās? Nākamā lieta no papīra, ko mēs taisījām, bija lidmašīnas. Atkal par papīru strādājot, pirmā doma, protams, nāk prātā pirmās otrās klasītes, un liekas, kas tur tās no salocīt lidmašīnas. Bet šai gadījumā bija uzdevums tāds, ka viņiem visiem bija jāsaloka trīs veidu lidmašīnas. Nu, tu var izvēlēties, tur priekšā bija pamācības vairākām, bet viņi trīs tagad saloka. Un tad nākamā ideja, tev ir jāizlidina cauri diviem šiem te vingrošanas riņķiem. Nu, tādu gabaliņu viņi apmēram tie riņķi, nu, kaut kādus 3 metrus apmēram viens no otra. Un galīgi nebija viegli, un atkal ir vairāk piegājienu, un tad viņi pēta, kura lidmašīna labāk lido un tā tālāk, un kādās situācijās, kur ir kā. Tāda pētniecība visu cauri, ka nevis vienkārši papīru tērē, bet arī pētā. Tad nākamā lietiņa, ko ņemam, bija tāda papīra dozes saucamās. Nu, tuvojās tur māmiņa diena, kādu bija atpakaļ. Un tad bija tā, kad mēs paši bijām uztaisījuši video pamācību, kā šīs te papīras locīt, un tur līma mazlietiņa vajag un tā. Un viņi paši pirmklasnieki uz datoru spieda nākamo, tur kaut kādi 7 vai 6 video bija pēc kārtas, varbūt par 9 jau vairs neatceros, un pārslēdz un pauzēja un tā tālāk, tā ka tāds, nu, tāds integrēts darbs kopā dators, papīrs, viss mazā motorika, viss. Varu nodemonstrēt. Vienu no rozītēm, ko atkal 9. Klases taisījus, kā skolotāja pārsteigama, šī paša skolotāja vadībā taisīja rozītes, skolotājiem pārsteigama, tagad skolotāja pēdējā zvanā dāvināja, un iekšā ir arī šāda paša tipa rozīte. Uzot pusi. Mēs vēlamēm varam vaļā. Nu jau kādu 50. Reizi ir atvērts, vēl aizvien viss kārtībā darbojas. Nu, lūk. Un, protams, kad sākumā tu, tad moments ir, kad diezgan daudz tiem bērniem ir jāpalīdz, kaut kas jāpaskaidro, bet viņi beigās visi, absolūti visi tika galā. Šai gadījumā, nu, man sākumā likās, vai tie pirmklasnieki pagūs, bet viņi patiešām pagūs, tās ir 2x40 minūtes. Un reku rezultāts. Ja, visiem ir tās rozītas rokās, un tad viņi nes mājās. Nākamais tāds papīra projekts, un šeit ir 3.-4. Klase. No kartoniem, nu vienkārši aizbraucām uz kaut kādu neatceros, vai tipogrāfiju, vai kas tur bija kolēģis. Un salasīt vienkārši nevajadzīgus kartonus. Un tālāk tas, ko bērni dara, nevis vienkārši lipiet kopā, bet pirmais, jūs jau bildē varat redzēt, viņi uztaisīja plānu ar visiem centimetriem, cik garas tās malas ir jābūt, kā viņš grib beigās, lai izskatās. Un tad notiekās reku mērīšana jau, lai man tās detaļas patiešām tā arī būtu, viņi paši mēra, paši ar nažiem griež, patiešām jo šķērēm tur nevarēja, tad ar karslīmu visu to līmē kopā. To, nu te ir darba atmosfēra. Šito viņi, ar šo projektu viņi ņēmās divas nedēļas, ir patiesībā divreiz, nu, kas viena nodarbība, mums ir 2x40 minūtes, tāda 80 minūtes. Un tad viņi kopā 160 sanā patērējuši šo te projektu.
tās mājas ir vienkārši iespaidīgas, kas beigās sanāca. Jūs jau varat redzēt, ka tur gatavais ciematīši beigās, bet tur pat mēbelītes ir iekšā, strepes uz stāviem, kā tur pāriet pāri un tā tālāk. Es mazliet pārslēgšu atpakaļ kameru. Un te ir vienkārši daži projekti. Izskatās pēc sirsnīgi mājas, jeb ateis. Ja? Bet tas savi joki pa vidu. Sākumā tas bija domāts kā nopietnas mājas projekts, bet tad, kad bērns taisīja, viņš pusceļā saprata, ka viņam tas vairāk atgādina tualeti. Un tad viņš pārtaisīja to kā tualeti. Tāpēc nebrīnīties, ka tur trepes uz otro stāvu iekšpusē atrodās. Nu, tad ir šāds visai iespaidīgs projektiņš. Ar dārzu. Precīzi, te pat ir kociņa lietoti. Jā, ar dārzu. Te, ja mēs višķi pagāžam, te var redzēt, ka te ir tādas sataisītas, nu, tādas ar līmas pistoli, tā, nu, tā kā dārzu, vagas vai kas, jā. Ar visu suņa būdu. Nu, tas vienkārši ir super. Nu, un tad ir te jau ar kaut kāds ēku kompleks. Nolūk ar visādiem dārziņiem un tā tālāk. Un šādas mājas mums ir tikai te daudz kaut kādas pie, cik senāk, pie 40. Jā. Nolūk. Cēks. Drīz jau es būšu profesionāls, kā šai vidē strādā. Nolūk. Tad nākamā tāda ideja ir papīrs. Atkal gan pirmajās klasēs, gan vecākās. Bet atšķirās tā tehnoloģija, kā mēs viņš šāvām. Šai gadījumā, sakot pirmām klasītēm, atkal 2x40 minūtes, vairāk tam nevajag. Bet ideja tāda ir, ka viņam bija katram jāuztaisa trīs raķetes. Viena raķeta ir bez spārniem, viena ir ar spārniem, bet vieglāka, un otra ir ar spārniem, bet jau smagāka. Un tad ir izšaušanas mehānisms. Jūs mazliet redzat, kā viņi te būvē uz nu, kas tā ir, apkūrs caurumu. Ja? Ne, tā ir vadu izolācijas caurumu. Nu jā, bet sakot uz tāds plasmas caurums, viņi tiena virsū un tam līdzīgi. Un tad tur būvēja. Ja? Pirmajā klasītē, es patreiz bildes te neielīju, tie, kas grib Facebookā, var redzēt daudz bildes un tālāk paskatīties. Bet tā šaušana beigās bija pagrabā. Es pārslēgšu. Redzēt. Teko šaušanas mehānisms, 2-litrīga pudele ar vienkārši trubu, kurai galā atkal tāda paša resnuma, šī te caurule, uz kādas viņa raķetes tina. Tā, ka šāds te nogrieznīši vajag no katram bērnam patiesību. Un uzbūvē ļoti viegli. Mēs ņemam korķīti, izgatavojam caurumu, izgriežam karstu, apkārt ļoti daudz izolentu paši bērnu tina, lai tu kurētos un pārtina, liekam virsū korķīti un pudeli ir mainā. Kā saka, dabai draudzīgi ir pudeles saspiest pie šķirošanas, un šajā gadījumā mēs viņus jau automās sašķirojam, jau saplēšam nedaudz, un izgatavojam šādu te. Truba šeit spiediens tā kā no liels, mēs vienkārši trubu varam iebāst un ielikt iekšā. Šādā veidā arī nav grūti izgatavošanu šādam stendam. Viens skolnieks izdomāja, ka viņš arī mājās vēlās šādu, aizgājis mājās. Un uzbūvējis mazākai raķetei šaujumu. Šis ir skolnieka mājas darbs. Nu. Un vēl tāds momentiņš ir tad, ka mēs lietojam šo te šaušanai, ar šo vienu pudeli pilnīgi pietiek saviem 40 bērniem, nu, katram trīs raķetes izšaut mierīgi samāk. Un tad, kad tu uzliec virsū, tad beigās vienkārši izpūt viņu atpakaļ, un nākamais tad var likt raķeti un šaut virsū. Vienīgais tad, kad raķetes liek virsū, tad ir vēlams, ka tomēr to dara skolotājs, lai viņi tur iekšpusē to rulēto lapu nesamīca liekot virsū. Un tad viņi vienkārši iestrēkst. Jā. Nu, šeit ir reku variants. Nu, kaut kas tāds, ja, bet šis jau, man liekas, ka nebija pirmajos. Nē, šis jau bija 5. sastietājs, jā. Ja?
Bet es tagad pārslēgšos atpakaļ mazliet uz prezentāciju, tāda mētāšanās ir tā sanāk. Bez tam būs arī tur. Tad bija tā, ka pirmklasnieki, tad, kad viņi visi gatavi, tad mēs gājām pagrabā šaut, kur garīgi gaitē, un citi nestaigā tā kā tik daudz, bet tas troksnes bija nenormāls. Gan tā lekšana, gan tā spiekšana un tā tālāk. Nu, teiksim, gaitēni garums ir cik skolā? 50 metri. Tad nu, labākās raķetes aizlidoja 50 metrus visam noteikti pāri visam gaitenim. Un tas, kas notiek, tad, ka šīs trīs raķetes šauja, tad noteikums tāds mūsu gadījumā bija, kad visi no sākuma izšauja to raķeti, kas ir bez spārniem un kādi ir novērojumi. Tādējādi mēs izslēdzām jau šīs principi, jo visiem tās raķetes gāja tā ļeru, nu tā nelidotājas. Un tālāk tiek šaut smagāk un vieglāk raķeti un vai ir atšķirība. Un vēl tāds interesants moments, ka daži pirmklasnieki bija pielīmējuši tikai divus spārnus. Un tad viņiem šī raķete lidoja tā kā tāda papīra lidmašīna uz augšu burtiski aiziet. Ja? Nevis taisnā virzienā, kā raķetē vajadzētu būt. Tā kā šādi novērojumi ir. Nu un plus sacensības princips. Beigās mums tur nāca kolēģi un policisti skolas skatīties no otras skolas galva, kas tad tiek lausts, bet viss bija kārtībā. Nu un tad ir nākamais moments. Tad būtu Jā, šīs raķetes mēs taisījām ar 5. un 6. klasu, jau uz pneumatikas palaišanas testējām gan uz šīs pašas sistēmas. Iepriekšējā nedēļā mēs, kad izgatavojam raķetes, izmēģinājām, vai ir spiediens turās iekšā, vai pietiekam izturīgi galiņi ir, un pat izdevās ar kājas aplēst galiņus. Tā kā šeit mēs arī ražojam, nedaudz vairāk līmējam, un apbrīnojumā, kas ir, kad 5 slāņos lapa spēj izturēt raķetes spiedienu uz, līdz pat 10 atmosfērām. Un lai bērniem būtu interesantāk, tika izgatavot šāds stends ar elektrovārstu, ar drošības vārstu un ar tādu gaisa kratu vai apakšā, lai varētu izšaut raķetes. Gājām laukā un šāvām, tad kompresors tika paņemts līdz pievilkt elektrība un bērni varēja izšaut ar divu akumulatoru palīdzību šādu raķeti. Tu līdz pat arī nodemonstrēsi. Bet vienīgais grib piemetināt, ja jums nav šī kompresora, tad mēs esam skolā šāvuši bez nekādiem kompresoriem. Kas pumpa, un tad viņi paši uzpumpē. Jā, tieši tā. Un šauja. Šobrīd mums bija maz laika palicis tajā dienā, līdz ar to mēs izvēlējāmies iziet uz šo alternatīvu, nevi pumpēt, bet izmantot kompresoru. Bērniem atkal interesanti lieta, ar ko sastapās, bija, viņiem nebija nejausmas, kas ir spiediens, dažs varbūt zināja, ka riepā iet divas atmosfēras, divi bāri, tad šajā gadījumā bērni iepazinās, ka ir divi bāri, četri bāri, cik tad ir fūras riepā, nu tad smagās mašīnas riepā spiediens, aprunājām, to visu izrunājām drošību un jaunas zināšanas, jaunas prasmes un šāvām raķetes. Un viņi paši varēja noteikt, kāds ir tas viņu palaišanas spiediens. Galā visi priecīgi, visiem raķetes salausts, beigās, jo uzlidojot augstumā virs 20 metriem, krīt lejā viņus ļoti strauji. Nodarbības beigās atklājām, kad raķetēm var mainīt spānu šo te leņķi, un šādā veidā raķetes sāk griezties, vairs nelido tik augstu, bet ļoti skaisti izskatās. Un tāds eksperimentāls pasākums. Slīdās mums parādīs pašu platformu šeit pat uz vietas. Mums tā ir. Un arī jāpārslēdz kamera vēl pie tam. Vesels divas darbības. Tāds. Nu. Šeit jūs redzēt, jā? Jā. Šeit redz raķetīti un pudeli. Tad šai gadījumā ar pudeli tika izšaut, bet tūlīt būs ar otru raķeti. Un raķetes var taisīt krāsainas, nedaudz tikai pieliekot. Neredzu, šajā te, tagad tās krāsainas. Raķetes var taisīt krāsainas, lai interesantāk un vieglāk atšķirt vienu no otras un gaisāk labāk redzēt. Un varam arī aizvest mājās nokrāsot. Es nezinu, vai tevi īsti dzirdu tur. Bet, jā. Nu, jā, tad runa par to, ka var taisīt krāsainas atšķirībā no pirmās klasītes. Jūs redzat, ka šeit jau tiek domāts par aerodinamiku, par atsevišķi līmēti klāti gali. Apakšā zem šī spicā gali ir aizlīmēts gals, lai vienkārši neizsprāks tārā, bet augšā ir jau konus, lai samazinātu gaisa pretestību. Un plus spārni ir daudz nopietnāk un precīzāk līmēti, ja? Un viss šīs lietas, kas varētu ietekmēt. Nu, tālāk es jau secinājumu jāveic.
Ja? Tā, ja to liek pagaidi, nu, te būs šāviens. Nu, tur kaut kur stūrī trāpi. Jā, pēdējies. Forši, ka puiši šitā te var izklāt. Un paši bērni arī lodēja šīs, šo platformu lodēja, palīdzēja un darbojās. Tā, es pārslēdzos atpakaļ. Un prezentācija. Nu jā, tā kā šai gadījumā, kā jau kolēģis teica, šīm raķetēm bija vajadzīgas, nu, kā saka, divreiz pa 80 minūtēm, ja jau divas nedēļas mēs strādāju pie šī projekta. Tad nākamā lieta ir makaronu tilti, protams, šai gadījumā ir bildītas no mums projekta, ko mēs šogad beidzam, kas ar STEM šo te jomu ir saistīts. Un tad nu, viena no aktivitātēm bija makaronu tilti. Un atkal slogošana, atkal kuram smagāks viss, ja, šis te pasākums būs. Informācijas meklēšana. Jā, un tas, kas ir interesanti, var paskatīties, ka ir ļoti dažādi risinājumi. Un atkal, kurš tad ir veiksmīgāks? Kāpēc viens ātrāk grūp, viens lēnāk grūp? Nu tā, es neieliku iekšā bildes, bet emocijas ir ļoti augstā līmenī. Tur iet vaļā. Ritīgi, ne? Nu, ir vērts šito te visu. Un trākākais, kad beigās svara pietrūka. Mums bija pārpa 20 kg, nebija vairs ko likt apakšā. Tad nācās iet lejā pēc lielās dzelzas kastas un meklēt vēl materiālu, ko likt virsū. Un beigās mēs tikām pie 18 pār kilogramu, ne 24 kilogramu liekas mēs tikām. Un tas bija uztaisīts pār stundu laikā. Jā. 2 stundas mēs taisījām vai 3. Bērni tas pirmo reizi lielu daļu kaut ko tādu. Un vēl pēc tam karsto līmu. Karstā līma bojā makarons, tāpēc labāk izvēlēties super līmu, bet karstā līma šeit arī labi bija palīgs. Un 20 kg sasniedzē pareizu konstrukciju. Jā. Nu, ideja tāda, ka katram ir viena spagetī paciņa rīcībā, un līmē drīkst tikai saskaras vietas. Tu nedrīkst pārklāt visu to konstrukciju. Jā, nu tāda noteikuma ir. Un arī noteikuma, ka tu noliec galdu noteikti attālumā to aizu saucamo. Un tev ir jāvar tilts uztaisīt pār šai aizē. Jā. Jā, un bija grūti arī no sākuma tos materiālu izmērus pielāgot. Un tas ir tas, ka tev redzēt, ka augšā, vai no kuru katrs grib, viņi tādu klucīti ieliek iekšā, ja vielodē, pie kura atsvars tiks kārts. Un tas, kas ir labajā pusē, tas bija tas tilts rekordists. No sākuma tur lika visādas fizikas, manuprāt, grāmatas, un tur vēl metāls un tā tālāk, un izrādījās tilts ar šo te augšējo vietu, ja, kur tas smagums tiek kāds bija viss efektīvākais. Nu tā. Ejam mazliet uz priekšu. Tad ir šāda lieta kā 3D pildus pauze. Kāds teiks varbūt, ka tas ir kaut kāds biezais gals, nu tā, ka tas ir maksāts un daudz. Bet viena lieta, neko mans kolēģis tāds bilītes uzvilka. Tā, skaisti tā. Nu, viņš ikdienā bildes nenēsā, bet šajā gadījumā tās ir 3D izdrukāts bez stikliņa. Taisījuši ir pirmā vai otrā klase, es tagad nezinu precīzi, bet nu, šādas nodarbības ir ne tikai mūsu šajā tekstu kā jauradas programmā, bet cauru gadu mūsu skolā bērni strādā šī te brillēm, ne, bet ar 3D bildes pārā. Un tur ir cits mūsu kolēģis, kas ir to aktīvi ņemās, bet nu, es tev pagriezīšu tā pusi. Jā, es to līdz pārslēgšu kameru atkal. Kreks, peks. Feks. Nu, reku ir bērnu darbiņi. Varbūt tā būtu. Putnu barotava, jā. Es vienkārši atkārtošu to, ko viņš saka, lai ar garantīti dzirdēt. Eifelītis, jā. Sunītis, ja dzīvnieki dažādi. Jā. Šeit tāda staržītā forma, velosipēds, kuram tad ir kājiņa. Jā, tad ar kājiņu vai ar nostutētu. Mašīnu. Jā, nu. Un ir tā 3D pildspala, kas ir rokās viņam, jā?
Tad, ja no gadījumā kāds nezin, tad principā tiek iekšā plasmas tāds vadiņš, nu tā kā likts, ja makšķi ir auklē. Dažādas krāsas var iegādāties. Un tad vienkārši tā pilspāvu uzkaršē šo plasmasu un lēnām stumi plānā slānīt jārā, un tu vienkārši līmē šo karsto plasmasu klāt. Un mūsu bērni tad taisīja lidmašīnas, helikopterus, mājas tur beigu beigās. Pirmklasniekam nemaz tik veikli neiet, ja nav iepriekš darīts. Nu, tur diezgan nopūlēties ir. Bet tā, ka sanāk, tad jau prieks liels, un tad viņi nes mājās visu šos te produktiņus. Mazliet viņi par 3D pilspalvām, tāds, nu, kā saka, foniņš tam visam, jo sāls ir apēsts diezgan daudz ar šo visu. Savulaik mēs pirkām lētās, kuras maksāja ap 30 eiro gabalā, bet, nu, jāsaka, kā jau latvieši paši teikuši, ja, kad skopais maksā divreiz, tad mūsu secinājums, ka tās problēmas tām lētajām nu, visu laiku rodās, un tad mēs praktiski visi esam viņus tur samainījuši, kas no Polijas nāk un tā tālāk. Beigās mēs palikām pie šādām te, kas ir XYZ, viņas saucās, un slēptā reklāma, mums par to neviens gan nemaksā, bet ir tāds uzņēmums Tomega, te patās, kas Latvijā konkrēti šos modeļus tirgo, un mēs, nu, mēs esam apmierināti, ja, kad beidzot ir aparāts, un galvenais, kad attieksts no ražotāja, kas to nu, zolīgi pret savu klientu, ja, tā visnotaļ forša. Tā, es atgriežos atpakaļ pie prezentācijas. Nu, lūk, tad bērni šeit strādā, nu, te jau gatavie produkti viņiem visiem. Cits tur, jā, cits tur kaut kādas putniņas, tur vēl kaut ko sataisīja, rekur jau būvē pēc šabloniņiem. Tos te šabloniņus, tad šādas te šabloniņus var atrast trīs dudler, viņš tā arī rakstās, trīs, d, o, o, d, l, e, r, dodler. Ja. Un tad tur ir nu, ļoti, ļoti daudz šādas lietas. Mēs pēc tam tās lapas ielaminējam, jo uz A4 lapas ir vienkārši izdrukā, un pēc tam ar to 3D pilspalvu virsū, tad viņš līd klāt tam papīram. Nu, nav labi. Ja. Tāpēc pie šīs te plastikāta viņš nesadeg, un var ļoti zolīdi būvēt virsū. Bet tas, kas notiekās tad, kad mēs ilgstoši esam strādājuši nu, ar šādiem te modelīšiem gataviem, tad mūsu kolēģis, kas tu ikdienā ņemās, viņš saka, ka tad bērniem nav tās no izdomas. Viņi tomēr vienkārši ņem un zīmē pa virsu. Tāpēc nākamais līmenis jā, šajā spēlē ir tāds, ka atkal bērnus sadala grupās, un grupa pati izdomā, ko viņi gribēs būvēt. Nu, piemēram, tiltu vai vēl nesko, un viņi paši centimetrus sarakstu un tā tālāk uztaisa projektiņu. Un pēc tam šo te pašu būvēja augšā, un tas ir ilgstošs darbiņš, pēc sava rasē. Nu, otrās klases bērni, rekord komandiņi ir šādi te, un tad tas radošums ir daudz, daudz nopietnāks. Jā, nu tāds. Nākamā tēma. 3D projekti. Tiešām, kas lielā mērā saistīta ar 3D pilspalvām, starp citu par 3D pilspalvām uzreiz es nepabeidzu par tām visām izmaksām. Šādas te XYZ, nu viņas maksā, es precīzi vairs neatceros, bet vai 70 eiro vai tas tam līdzīgs, nu tad var pareiķināt citas visas izmaksā. Bet viena lieta, tad, ko es esmu tiešām ievērojis no prakses, tad, kad tu sāc darīt vērtīgas lietas, tad tu kļūsti par magnētu. Un tad, nu, tā ir mana atzīme, kas ir jāsaka tagad jau asinīs ierakstīt. Agrāk es pats biju tāds, no savā ziņā kaut kur, varbūt pat ņaudētājs, kā mēs bieži apkārt sabiedrībā redzam, kam dzirdēju viens kolēģis pilnīgi citā pilsētā, reiz pienāk klāt, tad, kad es rādu, ko mēs skolā darām,
Viņi saka, pareizi, pasakiet tai pašvaldībai, lai viņi mums naudu iedod. Bet te ir tas moments, kad no sākuma sāc darīt kaut ko, kas ir vērtīgs, ja rada produktu, par kuru ir vērts maksāt. Un mūsu gadījumā arī, zina, ir tas varbūt skan no tā skarbi, bet te ir tas moments, kad mūsu skola 9 gadus nodarbojas ar inženieru zinātnēm, stipri nopietnā līmenī un tā tālāk. Sadarbībā ar universitāti, visādas programmas un vēl kaut ko, un mūsu skolotāji ir tik daudz dresēti ja, visā šajā. Tā iedomājieties, ja katram skolotājam katru gadu savā priekšmetā ir jāuztais inženieru stunda, ja, un tad ir daudz citas lietas, ko viņi dara. Piemēram, sportā vai mūzikā inženieru stunda. Un visi dara, un labās prakses apmaiņas un viss kaut kas. Un tad beigās ir tas moments, kad Nu, redzam, kad jums izdodas, jums sanāk, un mēs gribam būt kopā ar jums. Un arī šajā gadījumā, tad, kad no šī gada laikā, es esmu parasti skolotājs, bet šī gada laikā man ir milz un daudz nācies runāt ar uzņēmējiem, lai reklamētu šo programmu, jo es ļoti, ļoti ticu tai sociālajai tādai, nu, miedarbībai. Kad skolas, nu, manā uzturē skolām vienām pašām nav jāsasniedz tādi, nu, absolūties sabiedrības uzlabošanas, nu, darbi, ja, kad skolas izdariet visu, mēs uzņēmēji tikai baudīsim augus, ja, savās rūpnīcās vai tam līdzīgi. Nu, tam ir jābūt miedarbībai, un es tam tiešām ticu, ka tam tā ir jābūt, un nākamais es ticu, kad ir uzņēmēji vidū cilvēki, kas to saprot un ir gatavi atbalstīt labas lietas. Un šajā gadījumā arī par pildspalvām ir tā, kad tu rādi, ko mēs darām un ko mēs panāksim ar to visu. Un cilvēku atsaucās. Cilvēku reāli atsaucās. Un šīs priekš uzņēmēji tās nav lielas summas. Teiksim, nopirkt kaut kādas, nu nezinu, cik nu kurā vietā ir lielas tās klases vai 5 vai 10 pildspalvas sākotnēji. Uzņēmēji to var izdarīt. Kaut vai divatā sametoties. Ja, bet, nu, protams, kad ir jārunā ar viņiem un jārāda, ko mēs darām un tā tālāk, ja, bet cilvēki pavalkās. Es tam esmu pilnīgi pārliecināts par šo. Tad nākamā lieta, 3D projektēšana, šis neprasa praktiski nekādas resursus, jo dators, ja tev ir, tu vari izmantot brīvu programmatūru priekš izglītības iestādē. Un pirmā programmatūra, ko mēs jau ļoti daudz gadus lietojam, ir SketchUps. Ļoti viegli. Ļoti viegli apgūstam bērniem. Manā gadījumā es mācu sākot no 4. Klases interešu izglītību. Tad no bērni nāk un, piemēram, sākumā mēs būvējam kaut ko šādu, tādas piekariņus atslēgu, un šis ir apmēram kaut kāda 4. Nodarbība. Protams, ir arī dažādas jau sarežģītākas formas, kā piemēram vienu projektiņu pirms 2 gadiem tika taisīts Jelgavas vecpilsētā, un vecpilsētā mājas bija redzamas tikai taisīts, redzamas no divām bildēm, no viena stūrīša, no otras stūrīša, un visa vecpilsētas daļa tika uztaisīta SketchUpā un arī izprintēta. Tad mums skolā ir tikai 2 printeri, otrā klases pusē stāv un ik pa brīdim strādā, Un šīs mājas izpintātas, un pēc tam tik interesi bija tik liela, ka varējām pat ielikt muzejā vecpilsētas modeli, lai parādītu pilsētā, kas ir zudis, kur ir bijusi baznīca, kāda tā baznīca izskatījusies. Es šobrīd runāju tieši par Jelgavas torni, un par Jelgavas torni, kurā var ieiet skatu tornis. Tad patās arī SketchUps. Es esmu vairāk šobrīd pārgājis no SketchUpa. Lieliem bērniem vieglāk ir Šeit jūs dažādas piekriņas, bet lieliem bērniem varāk projektēt iespējams ir Fusionā. Pāris slaidus vēlāk būs. Un šeit piparkūku formiņas. Šobrīd mēs pat varam teikt sacenšamies ar skolotāju. Vienu projektēšanas daļu mēs veicam Fusionā, otru projektēšanas daļu piparkūku formiņā mēs ar taisam uz SketchUpa. Atkarīgs no bērnu vecumiem ir. Dažas slaidus pārgājas priekšstam. Nu jā, tad parasti tad jau pēc tam tālāk ir Ziemassvētki, taisam piparkūku formiņas ja, ar bērniem dažādas. Tas, kas ir būtiski, iedomājoties 4. 5. Klase, viņi strādā šiem izmēriem un tā tālāk. Ja, tad
cik tad biezi būs, un pēc tam viņi reāli cep arī nu, piparkūks no šī visa. Tad ir jau šādi sarežģītāki projekti, kur saliek vienu figūru otrā, ja, un tāds kups veidojās, kurš jāzina kā izjaukt. Tas, kas ir būtiski, mūsu gadījumā mūsu skolā ir 3D printeri, bet ja ir šie printeri, jo tad ir nākamais stāsts par to, kad nepietiek skaisti uzzīmēt, bet ir būtiski tas, kad tad, kad printeris līdzīgi kā 3D pildspalvas strādā un kausē šo plasmasi, iedomāties karsta plasmasa tek lejā uz pamatnītes, un kas notiek, viņa mazliet izplešās, un ir jārēķina jau saucamās pielaides. Lai vienu figūru reāli var ielikt otrā. Tā ka visādi šādas te niansītas, un viņi praktiski mācās strādāt. Nu, šeit jau izstrādājums no prototips bērniem skolā mācību uzņēmumā taisīja laistīšanas sistēmu, ar ļoti labu gāja, darbojās, un šeit prototips ar visām ievadvietām, izvadvietām, sensoru vietām, arī ar visām pielaidēm. Protams, šis ir trafaretiņš, prototipiņš, līdz ar to kvalitāte nav pārāk augstā, bet ir iespēja pat uzlikt savu logo. Saucās firma skolēna mācību uzņēmums OneDrop. Un tad šis ir viens no kontrolieriem, un bāzes kontrolieris tika taisīts no cik plasmasas. Un tālāk viņš tika aizpildīts ar organisko stiklu, ko viņi paši izzāģēja. Un varēja zāģēt gan ar rokām, gan arī mums skolā ir 3D frēze, CNC frēze. Uztaisījām projektu, viņu varējām zāģēt tā. Nu jā, nu lūk, un patreiz, teiksim, šis ir tāds priekšpēdējais darbiņš, ko cetās klases skolēm mēs taisam un drukājam laukā, lai var beigās no detaļām salikt šādus kubus, un tad jau tiek vēl papildus plaknēs augšā tiek zīmēt un drukāt tādi, vēl lai var ielikt spraišļus iekšā ar visādiem uzrakstiem un tā tālāk. Tāds pietiekam sarežģīts domājošas lietas tiek būvētas augšā. Un tad nākamais solis ir Fusion 360, kas ir Autodesk, teiksim, no tā kompānija apakšā, kas ražo profesionālo programmatūru, ko strādā arhitekti, projektētāji un tā tālāk. Un šeit ir skolai pavēlta šis Fusions. Programma ir sarežģītāka nekā SketchUps, bet no, toties iespējas ir daudz nopietnākas. Burvība Fusionā ir tā, kad Pieregistrējoties nevis skolai ir bez maksas, bet skola dod iespēju arī bērniem iegūt šo programmu bez maksas. Viņi aiziet mājās, ieinstalē un droši darbojās. Fusionā var rēķināt slodzes, var laust detaļas, parādīties vāja punkti, var taisīt virtuālus modeļus, kas izskatīsies kā reālajā dzīvē, var eksportēt ārā failus uz citām programmām. Iespējas ir neierobežotas, un tas ir tikai Autodeska viena no programmām. Tikko jūs esat reģistrējušies Autodeskā, tā jūs varat ņemt visas viņu programmas un izmantot. Tā kā īsti inženieri zināt, inženieri programma, kuras izmanto Amerikā, jau visi startupi, jaunie, visas firmas, cenšas izmantot šo te programmu, lai strādātu un ražotu produktus. Un ne tikai, kā jau kaut kur minēja, ka mūsu skola sadarbojas ar LLU, tad universitāti, ar fakultātēm vairākām, un viņu pasniedzēs, no, mācību spēks nāk pie mums, mācīt rasēšanas visu šīs tā lietas vidusskolā. Un viņš arī saka, ka studenti jau arī visi lieto šādā Fusion praktiski. Jā. Šajā gadījumā tas, kas ir attēlā, te ir 7. 8. Klašu grupa, viņi taisīja pulksteņus. Un tālāk jau šos pulksteņus, tādēļ modelis, bet tur visu visādi bija. Likam. Un tad uz CNC tiek drukāts laukā. Jā, un tās sadarbības starp dažādām programmām notiek, un to modeļu saprašana, kā tas viss tiek savienots. Fusionā mēs uzzīmējam modeli, varam apstīties, kāds izskatīsies. Tālāk varam importēt viņu Vicar programmā, kur ir priekš CNC. Apstrādājam, apskatāmies, kur frēzes ies, kādas frēzes mums ir, cik ātri tas notiksies. Varam regulēt dažādas iesaktījumus. Un tālāk jau doties pie datora, pie CNC un šādas tepiems un pulksnes izgatavot. Un tas, kas ir būtiski, teiksim, ja kāds saka, nu, labi, man nav tas 3D printeris skolā, ja, tad viens ir projektēt, tu vari tik vai tā. Bet nākamais ir pietiekam daudz uzņēmumu mūsdienās, kas jums izdrukās, dabīgi par kaut kādu turu samaksu, bet lai bērni paši tie, kas grib, viņi var noteikt vienkārši elektroniski aizsūtīt uz uzņēmumu, tie tur izdrukā un atsūta atpakaļ darbi. Un tāda ir gana daudz.
Zinu arī, kad ir pat uzņēmumi, kas, piemēram, skolām uz nedēļu vai uz kaut kādām dienām atved 3D printeri visiem materiāliem, nu, un pēc tam aizved atkal atpakaļ. Ja, tā kā tie varianti ir. Nu, ir jau tādi klusie slēptie varianti, ja, kur dažādu projektu līmenī var izmantot finansējumus un tā tālāk. Tad ir nākamā lieta, saucamās do it yourself, angliski jeb dari pats. Šai gadījumā ļoti īsi, es arī skatos pulkstenī, kad nu, tas laiks iet dikti. Tad šai gadījumā tiek pirkti dažādi komplektiņi. Liksim lielāku kameru līdzās. Tad burtiski šāda te gatavas plates iekšā detaļas, kas nepieciešams konkrēti projekta izstrādē. Un kā ar tā maksāmē? Tās maksas, mēs tad ar šos projektus cenšamies pasūtīt no ārzemēm. Viena no pieejamākām platformām, kā privātiem iedzīvotājiem būs AliExpress, kur šāda te... AliExpress. Tad AliExpressā šāds te komplektiņš maksā ar visu vadiņu jau klāt, var dabūt aptuveni 50 centiem. Tas nozīmē vienam bērnam 50 centi, viņam 2-3 stundas ir ko darīt. Ir iemācījies pamatas lodēšanā, un kas vēl papildus, protams, nepieciešams, lai lodētu, ir lodāmurs un kāds statīvs. Un alva, protams, bet tas jau pasaprotam. Un bērni var sākt darboties. Es gribu izstāstīt savu pieredzi nedaudz par šiem visiem komplektiem un Arduino un citām lietām. Tad mēs sākam ar šādiem. Mēs ieliekam āķi lūpā bērnam, un tajā brīdī viņam iepatīkās, un tu skaties, ka iepatīkās, viņam var pastāstīt par vietām, kur viņam dabūt vēl un vēl, bet arī palielināt to slodzi, uzlikt lielāk, lai viņam nav iespēja divās stundās slodēt, bet ir kompleks, kurš nepieciešams, piemēram, 4-8 stundas slodēt, pašam jāmeklē detaļas. Un es daru tā, ka es viņu bieži vien viņiem iedod vienkārši šīs detaļas, un sāku, un tev ir nedēļa laiks izmantot tā detaļas. Ja tu neizmanto, pēc nedēļas atnes apakaļ. Un šādā veidā tiek atsijāt bērni, kuri īsti negrib strādāt, bet tiek piesaistīt bērni, kuri grib strādāt. Pēc nedēļas viņš ir klāt, gatavs projektiņš, viņš laimīgs un daram tālāk. Un tā mēs soli pa solim ejam tālāk un tālāk, kamēr bērni sāk gatavot paši savus DIY komplektiņus. Piemēram, šāds komplektiņš, šeit gan netīrums, tas no ķīmijas virsū ir, bet šāds te komplektiņš, priekš viņa paša gan skolēm mācību uzņēmumu tikai gatavots, gan arī šādā veidā viņš izgatavo savu komplektiņu, un var droši dot draugiem lodēt, var gan pārdot, un citādā veidā attīstīt sevi. Un šeit ir jau pati projektēšana, šeit ir Fusionā var zīmēt īglā, un programmas atkal tieši tādas inženieriskas programmas, kuras var izmantot. Ir arī internetā open source programmas, kurās var uzzīmēt, un pēc tam ar nelielām zināšanām no YouTube video varam jau izgatavot šādas te platītes. Un tas, ko es vēlreiz atgādināšu, kad mūsdienās nu, skolotājiem tu gribi vai tu negribi pie mūsu ekonomiskā apstākļiem, dažkārt ir jāsāk kļūt par tādu nu, tā kā menedžeri, ja, kurš sāk gādāt materiālus riņķī apkārt, un šai gadījumā lodēšana ir, un šādas te lietiņas ir viena no lietām, kas uzņēmējiem ir momentā saprotams. Momentā viņi saprot, kāds tas rezultāts būs. Un ļoti labprāt atbalstīt. Jo pēc tam arī nākušie skolnieki, piemēram, ir bijuši uztaisījuši šādus komplektiņus, palodējuši, pēc tam viņi uztaisa savu CNC iekārtu. Es neatstiepu, varēju atstiepu parādīt, mini CNC aparāts, tālāk tika iegūtas balvas, tika dažādos Jelgavas konkursos, Minoksā pirmā vieta iegūta Jelgavas Zemgales reģionā, un šādā veidā viņi meklē, pēc tam spēja atrast kļūdas savos darbos, izlabot šīs kļūdas, testēt savus darbiņus. Viņiem ļoti daudz jāmeklē resursi internetā. Internets tas ir YouTube, Google, dažādi BitHub resursi un vispārējais, kas ir iespējams atrast internetā. Gadījumā jūs redzat reālu projektu, ko izstrādāja 5. 6. Klases. Sākot no tā, ka viņi paši zāģēja stikliņus, projektēja kabatas lukturīšu korpusus, tālāk 3D drukāja, lodēja schēmas un viss beigās samontēja. Galvenais šī projekta īpašība ir tā, ka tiek izmantotas vecas baterijas, jūs ieliekat vienu vecu pirkstiņu, kurā principā nav elektrības, un mēs vēlreiz vien dabūjam viņa ārā gaismu. Saucās Džolu Zaglis, un beigā viena lampiņa spēja degt uz šīs atlikušās elektrības.
lai gan lampiņai nepieciešama 3 volti, baterijā ir tikai pus voltiņš un tas viss starbojas. Nu, tad ir dažas vienkārši tādas saitītes. Jā, tad instruktables ir ļoti plaša platforma ar visām vēlmēm, kādas jūs vēlaties, no kodināšanas, no rasēšanas, no veidošanas, no silikoniem, no dažādiem metāla apstrādēm. Nu, tur var atrast tie, ko šobrīd tieši strādājam pie viena projekta, lai lampas, esam uztaisījuši arī instrukcijas, un būs lampas, lampa instrukcija būs redzama no mūsu pašas skolas izgatavota YouTube. Jā, un visi pārējās lapiņas, ko jūs redzējāt, ieiet apskatīties un smelties idejas. Un visi vislabākie ir daudz žurnāli. Ir vecie krievu valodīgie žurnāli, kuros varam skatīties idejas. Ir Make magazīna, Amerikas žurnāls. Un šeit mums nedaudz pastāstīs par... Un tad ir vēl kāda lieta, ko mēs esam notestējuši. Kadreiz manā bērnībā bija tāda padomu laikā tāda metāla konstruktori. Arī šodien ir nopērkama mūsu likās vai mūsdienu jaunatnes kaut ko tādu pavilktos. Un atradās šai gadījumā Vācijā ražotos EITECH konstruktors, un šās te konstruktors, ko pirmklasnieki patreiz te skrūvēja kopā, es skatījos, kad internetu veikulos maksa apmēram 4,50 € viens tāds. Ja? Un tur var uztaisīt nu, pat dažkārt divus modelīšus no tāda. Un pēc tam var izdomāt vēl daudzus modelīšus. Jā, un tad var jau likt kopā visu kaut ko. Un jāsaka, kad iet uz zurā šīta lieta. Sākumā viņiem ļoti grūtās mazās skrūvītes tur pirkstiņiem satvert un tam līdzīgi, bet iemanās un tad tur iet vaļā. Ja? Tā, kad ir vērts, ir jau pat dabīgi tālāk nopietnāki un tā tālāk, un meitenes reku visi ņemās ar tiem pašiem eitekiem. Tad ir nākamā tāda lieta, kas mums, mēs vispār esam no Latvijas sakot starā pa šito te, ir skolēni radošie darbi. Bērni, kas pie mums nāk šajā IT inženieru zinātņu programmā, viņiem ir no uzdevums, piemēram, ziemas brīvdienās izstrādāt mājās vai kopā ar vecākiem vai pašiem, bet kaut kādu radošo darbu dajieb kādā veidā. Un tālāk viņi visi nesa šurp un prezentē. Vienkārši dažas bildes un jāsāk, tas bija vienkārši pārsteidzoši, kas tur mājās sāk. Nu, piemēram, es nezinu, vai jūs varat, teiksim, uzminēt, kas tur tam bērnam ir. Viņš ir reāli pirmā klasē. Tas ir sāls kristāls. Un mums šķiet, ka vecāki ir saspraudušies tos kociņus un tā tālāk. Bet, kad mēs sākām prasīt, izrādās, ka viņš zin, kas tur tie zaļie, kas tie sarkanie un tā tālāk, ka viņš pats to visu izdarīs. Nu, bērni ir jāsaka tā, nu, jaudīgāk un spēcīgāk nekā mums varētu pat šķist. Nu šeit bija diviem pat neatkarīgi nesarunājot tāds braucamās gumijas mašīnas, mēs pat sacensības skatījāmies un par saķēru runājām un tādas lietas. Te atkal uz svecīs tiek karsēta tāda bunģiņa, kurā ūdens, un viņš tur laika dzinējis. Un bērni visi kopā un viens tur prezentē meiteri šai gadījumā prezentē. Tad ir nākamā lieta, kas atkal ir ļoti lēts prieks. No skrēča pēc būtības jau daudziem zināma lieta, pilnīgi pa velti, ja, tad pieejams no tā video un datorika stundās arī tiek mācīts. Skrēč mitedu.com, ja, manuprāt, ka beigās bija, bet nu, Google atradīs, bet no ideja, ka līdzīgi to programmēšanas valodu lietot daudz, un viens no tiem ir mikrobit. Un tāds mikrobitu komplektiņš, tā cena bija 40 minūtes. Tas bija pilnais komplekts 40 minūtes. Bija daudz lētāk, kaut kādu 11 eiro. Manu nu jā, pats mikrobits 11 eiro. Un tas ir mikrodators, ar kuru var daudz ko izdarīt. Nāk viņam līdz, protams, instrukcijas un stundas un tā tālāk. Bet tas, ko mēs darbojoties ievērojam, kad kamēr bērni liek vienkārši tās stundas, kas ir grāmatiņā iekšā, Viņi īsti neiemācās. Viņi saliek, viss izdodās, bet nav tās pētniecības iekšā. Smadzenes netiek ļoti iesaistīts. Un tad tas, ko skolotājs sāka darīt, piemēram, projekts. Izveidot tad projektiņu, kuram uzsilstot līdz 40 grādiem, un vienlaikus, ja viņš ir pagriezt pret ziemeļiem, tad ir jāatskaņo Star Wars melodiju. Jā, kuru varēja dabūt ar internetā gatavu. Bet bija jāatrod, bija jāizdomā, kā viņi ielikt savā projektā. Tā kā vesels projekts kopumā, kurš likās, ka nevarēs iekļauties divās stundās, bet
Gan arī visi bērni paspēja 100% visu izdarīt paši 2 stundu laikā. Un tas, ko viņi tur dar, tajā bildē ir nu, agrāk teica, laukos tā cūkas sildāmās lampas, ja, tādas infrasarknās starojuma lampas, kas dod ārās siltumu, un tad viņi tur sildīgi griez pret ziemeļiem, lai tā melodija atskan. Nu, automātiski iepazinās, kas tad ir infrasarknās stari, kādas tās sajūtas, kad viņi pieskatās pie ādas, arī tur apakšā varam apsīties gaismas spektrus, apskatījāmies, kurā tad viņi tiek garumā mēs esam. Nu, vēl teiksim projektiņš, kas tagad bildēs te nav, bet, piemēram, akmeņš ķērs papīrītes uztaisīt. Jā. To var iepazīties Facebook mājaslapā, mūsējā lapiņā. Nu, šeit ir vienkārši ideja, nu, teiksim, kodu game labs maziem pirmklasniekiem, ko viņi programmē, nu, dikti patīk un tā tālāk. Jā. Un šis ir beidzamais slaids. Hurā, šis ir beidzamais slaids. Tie bērnu radošie darbi, ja janvārī viņi aizstāvēja pirmo reizi, tad tagad viņiem atkal ir uzdevums izveidot šādus darbus, un 1. Jūnijā mums saktu zālē, kur adrese ir, atkal bērni nesīs kopā savus darbus. Nu, ne visi spēja ierasties, tā ir sestdiena, 1. Jūnijas un vasaras sākusies, bet šis ir atvērts pasākums. Un ja Klingers. Klingers. un ja vien jūs vēlaties, arī varat ierasties un baudīt vienkārši to bērnu superīgo radošumu, kas vienkārši vien pa visiem stūriem ārā. Nu tā, tīri kā skatītāji. Un parunāties ar tiem bērniem, viņiem jau patīk, kad pa viņu projektiem interesējās un tā. Nu, pasākums pietiekami tāds, nu, nezinu, priekš mums pirmo reizi, bet mums šķiet, ka vajadzētu visam būt dikti labi. Un atkal, sākot šo pasākumu veidot, mūsu budžetā bija absolūti nuli. Bet vajadzēja gan klingerus, vajadzēja balviņas, vajadzēja radošās darbnīcas un daudz ko citu. Un uzņēmēji vienkārši redzot, ko mēs darām, un redzot šo te ideju ļoti labprāt, bez kaut kādas pierunāšanas. Vienkārši viens atbalsta to, viens uzsauc to, viens to. Un rodu šī sociālā miedarbība savstarpēji. Nu, un tāds iekšējs gandrības patiesībā veidojās, ka tu redzi, ka nu, tu dzīvo labā pasaulē. Dzīvo labā pasaulē. Nu, kaut kā tā. Un līdz ar to, nu, man gribās teikt, kā saka, paldies. Unmuted. Paldies jums, ka klausījāties. Jā. Cerams, ka nu, nodeļ ja, šīs te lietas. Droši vien, ka tu liet moderātori. Nu, sāk tur būt ar šo efektu, kā mēs sākām, tas tās labs variants ir. Ar to Rūba Goldberga mašīnu, nu, tas ir tā vienkārša lieta, un mēs esam testējuši gan mūsu šajā te interešu izglītības, ja tajā šajā programmā, ko mēs rādījām, esam skolā testējuši visus tādos variantos, ieskaitot visas skolas mēroga, un bērni ir tik radoši, ir milzums video, ko viņi sataisījuši, Un to viss sasaist kopā ar vērtēšanas kritērijiem, veidojās skolotāju miedarbību, viņi nāk kopā, runā, ko mēs darīsim, kā mēs vērtēsim vienlaicīgi informātikā, vienlaicīgi mūzikā, vienlaicīgi vizuālajā mākslā, kā mūsu gadījumā šie 3 priekšmeti, un vēl plus mājturībā. Kā šie 4 priekšmeti vienlaikus ar no, iegūs vērtējumu, kas ir jāņem vērā? No, otrs ir papīrs, protams, tas ir no, pieejams praktiski visiem. Nu tā, tas, kas mums ir svarīgi, nu te katram droši vien sava lieta, bet tas, kas mums ir svarīgi, lai notiekās kaut kāda sadarbība, komandas darba principi, lai notiek pētniecība. Nu, tas ir tas būtiskais.
Nu, šeit jau ir gandrīz tāds skolvadības jautājums tālāk. Un es esmu nu, arī to vietnieks tiesa un datora lietās. Bet nu, katrs jau dara bieži vien tā, kad ārpus savu darbu pienākumiem. Bet nu, beigās viss ir atkarīgs no pedagogiem, no konkrētas personībām un tā tālāk. Tas, kas nu, man šodien sanāk, kā jau teicu, ļoti daudz runāt ar uzņēmējiem. Tiešām ļoti daudz. Un viena no lietām, ko es gandrīz vienmēr, nu, pašā sākumā jau minu, kad es viņam tā arī saku, nevienam no jums nav tik laba komanda, kā ir man šobrīd. Un tas ir tas pamatiņš, ka tu sāc ar kaut ko, bet tas prasīja kaut kādus gadus, lai mēs nokļūtu līdz šim visam, līdz tajai komandai. Jāsāk es teiktu tā, ka sāku es pats, ko es gribu, kas ir tas, kas man ir svarīgi. Un pēc tam es sameklēju jau vēl kādu, vai to arī negribētu darīt kaut ko. Un tad jau veidojas kaut kāda sadarbība, jo beigās būs vajadzīga komanda, lai izdarītu lielākas lietas. Bet sākās tas parasti ar vienu, diviem, trīs cilvēkiem. Un savulaik, kad mēs iesākām kā skolu, mēs bijām parasti gimnāziju. Es izņēmu šo slaidu sārā un nerādīju. Bet mūsu skola ir šis te veiksmes stāsts, kad no skolas, kas gāja uz grunti, mēs esam straujāk augošā skola Jelgavā. Un sākās ar ko, kad mēs nācām kopā, tie bija vadības kādi cilvēki, un izstrādājām vīziju, kas ir tas, ko mēs gribam sasniegt. Un pašā sākumā mūsu atbalstīja būtiski no zem 10 cilvēkiem, kas ticēja tam visam. Bet šobrīd, ja jūs pajautāt ar, no mūsu kolēģiem, tad absolūtais vairums patiešām arī tic šīm te lietām, kas ir skolā un tā tālāk. Nu, ir vienmēr cilvēki, kas strādā tikai tāpēc, ka maksā vai ēst gribas, ja? Bet ir tādi, kas patiešām tic, un vairums šobrīd ir tādi. Un pilsētas domā, es atceros gadu atpakaļ, kad mēs aizstāvējam šo te ideju, un es nepastāstīju, bet patreiz notiek projektēšanas darbi, kam drīz jābeidzās, un šī ir skola, mūsu vīzija, teiksim, iet tālāk ne tikai par šo interešu izglītību, bet par skolu un vidi kā tādu, kur grīdas, kas ražo elektrību, par astronomijas observatoriju, par mācību siltumnīcām, par Marsa laboratoriju, par 3D drukus un CNC centriem šajā skolā. Piebūvi, kur garāžu. Par garāžu, kur visi tehniskās lietas ir iespējams darīt. Par siltumu mezgliem, kas ir kā izglītojoši centri un tā tālāk. Kad mēs visu šīs te lietas cēlām priekšā pilsētas vadībai, tad tur sēdēja viens no šies vadības, nu, kā saka, vietniekiem, ja, un ietekmīgiem cilvēkiem, un viņš bija klāt toreiz gadus 10 atpakaļ, kad mēs sākām, prezentējām ideju. Un viņš teica, toreiz, kad jūs mums stāstījāt, es jums neticēju. Bet viņš saka, tagad tu man saku, un es tev ticu. Un tas ir laba, tā ir laba lieta, kas ir iegūstama ar tādu neatlaidību, ka tu ej tam savam saknim, esam redzējumu uz priekšu un neskaties daudz apkārt. Nu, tādā ziņā, ka būs vienmēr rūcēji, īdētāji apkārt, bet tu ej uz priekšu. Tas pats ar bērniem arī. Atrodi vienu, iesaisti, tā atnāk vēl viens, arī iesaisti. Atrodi sa katram savu to talentu, ļauj viņam attīstīties. Galvenais, lai viņiem svarīgākais ir panākumi, un tāpēc, ka palīdzēt viņiem attīstīties tajā īstajā virzienā, kur ir iespējams to salons atrast. Un šādā veidā viņi viens pie otra pielīp komandas veidojās, un atkal sabrūk komandas, bet katrs sāk savu komandu. Skolniekiem arī man pieredze 5. Klasē uztaisīt 3 uzņēmumus, visi sabrūkā. 2. Gadā 6. Klasē ir jau Latvijas finālā, un viņi jau stāsta finālā, kā viņi 12. Klasē uzvarēs. Ne 12, bet kā viņa vidusskolas grupā uzvarēs. Tas ir vēl pēc pāris gadiem, viņam jau plānu uz priekšu. Nu jā, tur ir tas jā, es minēju, kad ja tu sāc darīt vērtīgas lietas, tu kļūsti par magnētu. Tu kļūsti par magnētu. Protams, neklusē, protams, stāsti citiem, ko tu dari. Bet cilvēki vienkārši sāks pavilkties tev līdzi, kas sāks atbalstīt. Es to varētu stāstīt vēl vismaz stundu. Piemērs no piemēra. Un vēl vien ir kas ir pats svarīgākais un kas pierādījies jau šobrīd šo gadu laikā, kopš es strādāju šajā skolā,
ka jaunieši, kas izmēģina šīs skolām mācību uzņēmumus, izmēģina šīs profesijas, tepat tās skolām mācību uzņēmumus vai vienkārši eksperimentēt, viņiem daudzreiz vieglāk ir izvēlēties augstskolu, kurā viņi ies mācīties pēc vidusskolas, jo viņi zina, ka viņi negrib skaitīt, viņi negrib to darīt, bet viņi grib iet un darīt, piemēram, mehatroniķi būs, citi būs, piemēram, fizmati, citi būs tas, viņiem daudz vieglāk. Ja viņiem iepriekš bija ilūzija, ka viņš būs ekonomists, tad viņš to ilūziju sagrāva un šobrīd viņš mācās fizmatos. Jā. Tā kā tas bija tas. Es varu vēl vienu lietu piemitināt. Skolotājiem, kuri grib attīstīties tieši uzņēmējdarbībā vai šajās jaunajās idejās, iesaku ir novus, man liekas, pasākums 31. Augustā. Ar to vajadzētu sākt septembri, ierasties pasākumā un uzņemt to enerģiju, kas tur notiekās. Viņi noteikti tajā salā pie... Vot es aizmirsu, kā to salu Rīgā sauc. Salu Rīgā salā. Jā, Lucavs salā, jā. Un kā to pasaka? Inovus. Inovus. Es ceru, ka es nemaldos nosaukumā, es dažreiz jaucu, bet... Ir. Rekur, es tulīt tā par to no Inovus. Džikt un ir. Un tur tiešām, tur stāsta kosmiskas lietas, un tas ir tādā virzienā vajag iet.